Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē? Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam? Cilvēka dzīvība. Tik augsti ir cena izvēlei, kad runājam par eitanāziju, ja brīvprātīgu, atļautu, cita cilvēka asistētu aiziešanu no dzīves, ciešanu, sāpju un mokpilnas nāves dēļ. Mani sauc Evalds Dukuls un sveicināti būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Eitanāzija tas nav tikai jautājums par to atļaut vai neatļaut. Tas ir jautājums, kurš būs tas, kas izlems, un kā izlems situācijā, kad vienā pusē ir cilvēks, kurš cieš mokas, un kura nāve neriti jau tā ir dienu, nedēļu vai mēnešu jautājums, un no otras tuvinieki, kuri cer uz medicīnas brīnumu. Šīs reizes tēma – eitanāzija. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībnieki, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Vienā pusē mums ir Iveta Glubovska, Latvijas anesteziologu un reanimatologu asociācijas vadītāja. Nesaka skaidru, nē, eitanāzija, taču uzskata, pirms par to vispār diskutēt, vēl ir ļoti tāls ceļš ejams. Pirmkārt, jāsakārto veselības aprūpe, jo īpaši paliatīvo. Sveicināti! Sveicināti! Un otrā pusē mums ir Pēteris Buks, iniciatīvas par labu nāvi autors. Šī iniciatīva guva nepieciešamu pārakstu skaitu, lai tā nonāktu deputātu dienas kārtībā. Sveicināti! Labdien! Paldies jums, ka piekritāt būt būrī un paust savu viedokli tik tiešām sarežģītā jautājumā. Jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktajos argumentos un raidījumā gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli un varbūt kāds savu pārliecību mainīs. Un tāpēc jautājums jums, vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki. Jūsu viedoklis, vai neārstējami slimiem cilvēkiem jādot izvēles tiesības nomirt un jālegalizē eitanāzijam? Balsojam! Es gribētu jautāt mūsu novērotējam Jānim. Jāni, jūs nobalsojat, ka esat pret legalizāciju. Kāpēc? Ka esi kristīgs cilvēks un es balsoju pret, jo tas nav pieņemami, jo katra cilvēka dzīve ir svarīga. Es domāju, ka cilvēkiem ir jābūt brīvai izvēlē tiešām, kad viņš pats vienkārši ienāk šajā pasaulē, dzīvo konkrētu laiku un aiziet no šās pasaules brīvis, nevis cita cilvēka atņemta roka, pielikta vai kaut kā cita līdzīga. Protams, ir apstākļi, kas ir varbūt tā ir slimība, varbūt vai kaut kāda cita apstākļi, ko šajā pasaulē, bet ne, katrs cilvēks iet savu dzīves ceļu, un tas ir ļoti svarīgi šajā ziņā, lai mēs būtu vienkārši aiziet ar tīru sirdsapziņu pašam priekš sevis, jo kas būs tālāk, jo tas jau tas, kas cilvēks varbūt izdarīs to slēdzi, nospiedīs, tas jau paliks uz viņa sirdsapziņas, kā viņš jūtīsies jau. Mums jau būs ar pašiem vienalga varbūt, bet nu, kā tas pats cilvēks jūtīsies, tāpēc es domāju, ka mums jābūt paldies, pašam, Jāni, pašam viedoklī. Mēs jūs sadzirdējām, un tagad es gribētu pievērsties pie Kārļa, kurš nobalstoja pār eitanāzijas legalizāciju. Kārli, sakiet, kāpēc jums ir tāds viedoklis? Katrs cilvēks ir tiesīgs pats pieņemt lēmumu par savu termiņu, sākot ar
to laiku, kad viņš var to darīt. Un mums tā jau ir problēmas ar cilvēktiesībām. Es domāju, ka eutanāzija ir tikai ceļš, kur iet. Un ja kurā gadījumā tās ģimenes, kuras spēja atļauties šo pakalpojumu, kas ir pieejams citās valstīs, kas ir dārgs pakalpojums, viņi tāpat to izdarīs. Un mazāk nodrošinātās ģimenes to nevar darīt. Tāpēc es uzskatu, ka katram cilvēkam ir tiesības pieņemt lēmumus par savu dzīvi. Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot raidījumu gaitā, vai dalībnieki spēs jūs pārliecināt, savu viedokli mainīt. Bet kopumā pat labam 7 no jums uzskata, ka eitanāzija būtu jālegalizē. Savukārt 2, ka nē. Šis jautājums, protams, ir emocionāli smags, jo saistīts ar izvēli, kuras cena ir cilvēka dzīvība. Un tieši tāpēc tik pretrunīgi tiek vērtēts arī sabiedrībā. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Un sāksim ar pirmā raunda tematu – eitanāzija par un pret. Ivata, jūs sakāt, ka šobrīd ir pāragri runāt par eitanāzijas legalizāciju Latvijā. Kāpēc? Es teiktu citādi. Nekad nav pāragri runāt un nav nekad pāragri domāt par to. Un patiesību sakot, man liekas, ka vienkārši mūsu sākumā jāatrisina kaut kādi citi jautājumi, varbūt citas aktuālas problēmas. Pašlaik, teiksim, mēs kopīgi ar ārstu biedrību izstrādājam kā varbūt pirmo soli ceļā uz eitanāziju tādu, kā pacienta iepriekš izteiktās gribas akceptēšana, teiksim, attiecībā uz viņu, kā viņam būs šī te dzīves nogala, teiksim, intensīvās terapijas nodaļā, kad viņš varēs uzrakstīt šo te vēlējumu. Tas skaidri pauz savu gribu attiecību, vai viņš vēlās kaut kādu ārstēšanu vai nevēlās kaut kādu ārstēšanu. Un šis varētu būt tas pirmais solis, un varbūt tad mēs varētu sākt arī runāt par eitanāziju. Bet runājam mēs jau tagad, bet pieņemt kaut kādus iniciatīvas uzsākt likumdošanā. Bet, ja piemēram, cilvēks nespēja uzrakstīt to vēstuli, nu viņam tāda slimība skaita, ka pavēl. Ja viņš nespēja uzrakstīt, viņš arī nespēja paust savu gribu, jo eitanāzija tā ir pacienta vēlme. Jo, ja tas ir bez pacienta vēlmes un bez pacienta skaidras paustas gribas, tad tā nav eitanāzija. Bet ja ir radinieki? Radinieki nevar paust šo vēlmi. Bet dzīves laikā, ja cilvēks izvēlas to izdarīt? Pašlaik mums ir tikai iespējas uzrakstīt nākotnes pilnvarojumu pie notāra, kur viņš nozīmē savu pilnvarotā personu vai kādu tuvāko radinieku vai kādu uzticības personu, kurš var atbildēt par viņa ārstēšanu tajā brīdī, kad viņš būs nespējīgs lemt par sevi pats. Jā, paldies jums, Ivete, par jūsu viedokli un gribētu jautāt Pētrim. Pētri, sakiet lūdzu, jūs sakāt, ka šobrīd varētu jau domāt par to, lai legalizētu eitanāziju Latvijā. Kāpēc jums ir tāds viedoklis? Cik es runāju ar cilvēkiem parakstu vākšanas laikā, visi, kuri ir kopuši tos uz nāves slimos, visi ir par. Visi tie, kuri ir klātienē redzējuši tās mokas un to bezpalīdzību un tās šausmas, visi ir par. Un turpat nav nekādu šaubu. Tie, kas ir pret, tie paši nav redzējuši. Tas ir līdzīgi, kā mēs tagad spriestu par to, vai vajadzētu atsāpināt zobu. Bet cilvēks ar tām zobu sāpēm cieš. Latvijā, cik es zinu, katru gadu saslimst ap 5000 cilvēki saslimst ar vēzi. Un tas ir liels cipars. Ņemot vērā vēl citas kaitas, tad katrs piektais mirst šausmīgās sāpēs. Un gaidīt, kad mēs sasniegsim kaut kādu mistisku līmeni, kaut kādu, mēs jau 30 gadus cenšamies sasniegt Vācijas līmeni, mums ir jāmeklē kaut kādu risinājumu jau šobrīd. Nu, Latvijā varētu būt ap 600 eitanāzijas gadījumiem gadā. 600 gadījumi, tas nav daudz, tas ir mazāk nekā invaliditātes grupas piešķiršana. To var ļoti vienkārši izkontrolēt. To var izkontrolēt ģimenes ārsts, kaut kāda īpaša komisija. Jau šobrīd cilvēks var atteikties no ārstēšanas un dzīvības uzturēšanas. Nu un sagaidīt to dabisko nāvi.
Vai nav tā, ka nedaudz dīvaini, ka ar eitanāzijas palīdzību tu vari aiziet tagad un uzreiz, bet jau arī šobrīd tu vari gaidīt to dabisko nāvi nezin cik ilgi? Jūs varat atteikties no ārstēšanas kopumā un no katra konkrēta ārstēšanas veida, kā tur no asins pārliešanas vai jūsu locekļa amputācijas un jūsu nāve būs neizbēgama. Bet īstenībā visa tā sistēma, visa veselības aprūpe strādā uz to, lai pierunātu jūs turpināt ārstēšanu, pierunāt jūs, runājot ar jūsu radiniekiem, runājot ar ārstiem, ar ārstu konsiliju. Un ja jūsu gadījums ir ārstējams, tad jūs ārstēs un pierunās jūs. Es ceru, ka vismaz tas būs spējīgi pierunāt jūs ārstēties. Ja? Eitanāzija runa par neglābjām, slimiem cilvēkiem, kuru parasti dienas ir skaitītas, tiešām tie nav gadi, tie ir pusgads un uz leju, līdz pāris dienām, varbūt līdz pāris stundām. Un cilvēkam ir jādzīvo šis pēdējais pusgads vai pāris mēneši ar pašcieņas izjūtu, ar cieņu pret sevi un ar mīlestību pret saviem tuvākajiem, jo bieži vien to izvēlas ne tikai šo te fizisko vai garīgo ciešanu dēļ, bet arī tāpēc, ka negrib būt par apgrūtinājumu saviem mīļajiem un tuvajiem cilvēkiem. Tā eitanāzija vairāk paredzēta tiem bezcerīgiem gadījumiem, kuri nu, teiksim, cilvēks bez rokām, bez kājām, bez mēles, bez acīm. Nu, viņš jau nekad nepieaudzēs ne to mēli, ne tās acis. Un, par to iet runa. Vai jūsu teiktais, kā mainīs mūsu novērotāju viedokli? Balsojam. Un, kā redzam, novērotāju attieksme pēc izskanējošiem jautājumiem nav mainījusies. Joprojām divi cilvēki pret eitanāziju un septiņu par. Paldies novērotājiem! Turpinām ar būra otro raundu. Un otrā raunda temats – eitanāzija, slepkavība vai žēlsirdība. Pēteri, sakiet lūdzu, ko jūs teiktu tiem, kuri saka, ka eitanāzija tā ir slepkavība? Nu, es pats esmu ticīgs cilvēks, un mani iepriecināja arhibīskapa Zbigņevs Stankēvičs teiktais, ka katoļu baznīca atbalsta atteikšanos no intensīvās aprūpes, jeb, kā viņš teica, agresīvas reanimācijas. Proti, pāvests Pāvils, viņš arī cieta dzīves beigās, bet viņš izlēma atteikties no mākslīgas dzīvības paildzināšanas, tā teikt, viņa atslēdz no aparātiem. Un tā kā tām ciešanām nav obligāti jābūt, ja tās tiek ar aparātiem izraisītas. Un tad man vēl tāds jautājums, ja piemēram piedzimst kaut kādu iemeslu pēc, piedzimst cilvēkam varde, bērns bez ekstremitātēm vai kaut kādā rudimentārām ekstremitātēm, kurš teorētiski pastāv iespēja viņu tur kaut kā pumpēt un mēģināt uzturēt pie dzīvības. Nu, tur es nezinu, cik ilgi tādi izdzīvo. Bet tas man jums jautājums, kā tādās gadījumos rīkoties, kad tas cilvēks jau viņam nav pat cilvēka veidola. Bet nu, māte jau diez vai spēja pieņemt lēmumu vai es nezinu, kā tas notiek. Mums tieši vakar bija diskusija par šo arī un mums piedalās, teiksim, no šo te prenatālās aprūpes doktora Mālniece un piedalās arī pediatri. Un izrādās, ka mums ir jādoma arī par šo nedzimušo dzīvību, kad bērniņam jau mātes miesās tiek atrastas ļoti smagas ar dzīvību nesavienojamas arī patoloģijas. Ja? Un tad ir bērnu slimnīca un šī prenatālā aprūpē tur ir dienas, kas runā ar vecākiem. Un jautā viņu lēmumu, ko viņi izvēlas darīt vai pārtraukt šo grūtniecību jau, teiksim, augli mātes miesās esot vai vecāki dod priekšroku dzemdībām šim bērniņam. Un tad atkal, ja viņu notiek šīs dzemdības vai viņi vēlās tikai atvadīties no viņu šajās dzemdībās, viņu, teiksim, neintubē, nereanimē. Un viņi tik atvadās un atdot mediķiem, vai arī viņi grib par katru cenu, lai viņš tiktu tur mākslīgi ventilēts
Un, piemēram, bērniņš var piedzimt, kuram nav ne plaušu, ne nieru. Un faktiski, ja nav plaušu, mums nav pat ko ventilēt. Un, ja nav nieru, mums jāpieslēdz jaundzimušam bērnam dialīze. Visi šie ir ārkārtīgi grūti lēmumi. Un šie te neonatologi cenšās ar vecākiem runāt jau šajā pirmsdzemdību periodē. Praktiski gandrīz visas patoloģijas ir iespējams pat labi un pie mūsdienu medicīnas attīstības atklāt jau pirms dzemdībām. Ja? Bet tie ir ārkārtīgi grūti lēmumi. Labi, Ivete, bet ja runājam par eitanāziju, vai ir svarīgi diskutēt par to, ko var vai nevar mediķis? Jūs domājat, vai mediķis var, teiksim, pacientu nomedzināt? Jūs to gribat no manas dzirdēt, ja? Jā. Nē, nu kā, pacientam, ja mēs runājam atkal par eitanāziju, un tad mums ir otra puse, mums ir komforta terapija, teiksim, smagi šiem neizdziedinājumiem pacientiem mūža beigās mēs piedāvājam komforta terapiju, kas iekļauj sevī šīs, teiksim, stipros opiātus, nomierinošās vielas, lai samazinātu ciešanas. Un, nu, šeit ir tā smalkā robeža, kad šīs sedatīvās vielas izsauc tā saucamo dubulta efektu, kad mēs gan samazinām ciešanas, bet šīs medikamenti no otras puses viņa var saīsināt pacienta dzīvi. Ja? Un, par to arī tiek vienmēr tuvinieki brīdināti. Mums ir šī komforta terapija, bet tā nav eitanāzija, ja? Un arī ārsts nav slepkava. Bet tas arī tas, kas veic eitanāziju, viņš arī nav slepkava. Kas ir labāk? Inicēt nāvējošo medikamentu vai arī cilvēks aiziet mežā un nošaujas? Ziniet, es jums teikšu tā, es strādāju slimnīcā, mums ir traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīca. Un es teikšu, kad sākās šī Covid era, tad gandrīz katru nakti bija ziņojumi par pie mums atved pašnāvniekus, kuriem ir jāsašuja brūces. Un viņiem ir dažādi iemesli, ne tikai nedziedināma slimība. Viņu ir vientulība, ir garīgā saslimšana. Un kaut kādā mērā viņi varbūt, ja jūs domājat par šiem cilvēkiem, varbūt viņi atbrīvo savus tuviniekus un mediķus no vajadzības izdarīt lēmumu viņu vietā. Bet tas ir tāds filozofisks jautājums, ja? Varbūt viņi sniedz atvieglojumu savu tuvinieku, bet varbūt no otras puses viņi sniedz neizsakāmas ciešanas saviem tuviniekiem izlemjot. Jo tad vienmēr paliek šis jautājums, kāpēc viņš to izdarīja, kāpēc viņš neprunājās un kāpēc viņš aizgāja un nošāvās mežā. Un cilvēki vaino līdz mūža galam iespējams sevi, ka viņi nav palīdzējuši. Šajā gadījumā man liktos, ka tas ir nepareizi, ja cilvēks, piemēram, tur pasaka, Ilzīt man nemīl, dodiet man šprici, es gribu mirt. Kad, tās ir tādas neataisnojami. Tur viņam, tur cilvēkiem pašam jāsaņemās un jādzīvo. Bet par eitanāziju kā slepkavību vai palīdzību, manuprāt, cilvēki mīl spēlēt dievus. Ja, piemēram, tam 80 gadus vecajam cilvēkam jau sen ir dievs nolēmis mirt, viņu jau sen sauc pie dieva. Bet, ja viņam ir nauda, tad viņam neļauj mirt. Viņu tur slimnīcā visu laiku viņam taisa kaut kāds atdzīvināšanas, un tas ir tas absurds. Tajos gadījumos eitanāzija nekādā gadījumā nebūtu slepkavība, bet vienkārši palīdzēt viņam nomirt. Ok, tas tā. Ar cieņu, jā. Jā. Paldies jums abiem par jūsu viedokļiem. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Atgādinu būrīju šodien viedokļu cīņu par to, vai jālegalizē eitanāzija Latvijā. Balsojam! Kā redzam, rezultāti nav mainījušies. 2 cilvēki pret eitanāziju un 7 par. Paldies un dodamies pie 3. Raunda. Un turpināsim ar jautājumu, kas droši vien ir visa pamatā. Kā tad izvērtēt cilvēka ciešanas un kuras atzīt par tādām, kas ir neciešamas? Ivete, sakiet lūdzu, vai var būt dzīvības stāvoklis, kas ir smagāks par nāvi? Es domāju, ka, ziniet, šie cilvēki, kas lem par labu eitanāziju, viņi saka, ka nāve nav tas briesmīgākais. Viņi, ja ar viņiem aprunājas, viņi saka, ka viņi ir priecīgi sagaidīt nāvi. Un to saka arī ticīgi cilvēki, arī
mana vecā māte ar mani runāja to bērnībā, ja, ka briesmīgākais ir šis te ceļš uz to nāvi, ka tu guli pilnīgi bezpalīdzīgs, ka tev ir mokošas sāpes un ka tev reāli neviens nevar palīdzēt. Ja. Un tā apziņa, kad tas vilksies vēl nedēļu, vēl mēnesi, varbūt vēl divi mēneši, un tad ir tāda strupceļš un trūla bezizēja, ja? un nāve ir kā atvieglojums šajā ceļā. Kā es domāju par to paliatīvo aprūpi? Nu, mums gadiem nav tā attīstījusies. Sāksim ar to, ko jau Pēteris teica, ir valstis, kurā nu, vislabākā medicīna Eiropā nepārspīlējot Nīderlandi un, teiksim, Beļģija, un kā mēs redzam, tās ir tās valstis, kur arī visvairāk praktizē šo eitanāziju. Ja? Teiksim, Eiropas padomes ministru kabinets ir nolēmis jau 2003. Gadā, kad ir nepieciešama visās valstīs cilvēku cienīga paliatīva aprūpe. Tad mēs mazlietiņ skaļāk sākām runāt par to tikai 5 gadus atpakaļ. Nē, mums ir lieliska nodeļa onkoloģijas centrā, ko vada daktars Sosārs, bet tas vietu skaits ir absolūti minimāls. Es domāju, ka tā vide arī... Viņi ir nomācoši ārkārtīgi tādās vietās, un tur ir tikai ļoti smagi cilvēki, un viņu kopē. Iespējams, ka šim te paliatīvās aprūpes centriem es te uzbruku kaut kādas tādas debišķīgas ainiņas, bet tur jābūt ne tikai šo te fizisko ciešanu, teiksim, remdēšanai, bet arī kaut kādai tai videi, kas nu, vismaz pietuvināta. Ne mājām, bet kaut kam tādam, kurā ir patīkami atrasties, nevis mazas šauras, tumšas palātiņas, kurā guļ 4 no sāpēm un bezizējas cietuši cilvēki. Es domāju, kad mēs esam uzsākuši, mēs taisamies novirzīt līdzekļus šos paliatīvai aprūpei, bet kas mums strādās? Šajā pat, ja mēs atradīsim naudu, jo mēs zinām, ka pašlaik mums nav, kas strādā ne slimnīcās, ne pansionātos, un es domāju, ka tur ir vajadzīga arī ne tikai izglītībā, bet arī zināšanas un kultūra, un galvenais, kas mums visiem trūkstā ir līdzestība un empātija. Paldies. Pēteri, un sakiet lūdzu, kas ir ciešanu robeža eitanāzijai? Man grūti spriest, mēs esam piedzīvojis zobu sāpes. Nu, es esmu nokritis no šķūnīša jumta. Tajā brīdī, kad tā kārtīga sāpa, cilvēks ir gatavs darīt jebko, lai viņš tās sāpes remdētu. Bet depresija varētu skaitīties, ka eitanāzijas iemesls? Nu, nē. Manuprāt, ja cilvēks pats spēja aiziet uz tualeti, pats spēja sevi apkopt tad, un pats spēja paēst, tad, lai viņš dzīvo. Es jau teicu, ka es esmu ticīgs cilvēks. Es varbūt varu piebilst mazliet, jo mums ir diskusija tieši ar, kad mēs runājam par šo te, par nākotnes pilnvarojumu un par šo, kā var cilvēks uzrakstīt par šo savu plānu dzīves nogalē, kā viņš gribētu pabeigt, tad ļoti asi diskusijās iesaistās psihiatru asociācija, jo viņiem ir vesels bariņš ar cilvēkiem, kas nemitīgi dzīves laikā veids pašnāvības ir cilvēki, ka tos veids 3 un 4 un 5 reizes. Un, teiksim, tur ir vajadzīgs kaut kāds atsevišķis regulējums, jo pretējā gadījumā mēs atrodam šo te parakstīto dokumentu, kad es vēlos, lai manu nereanimē šajā brīdī. Un es īsti arī, kā reanimatologs, es neesmu psihiatrs, es nezinu, jo tas varbūt ir šī mirkļa lēmums, varbūt ir vakardienas lēmums, varbūt tas kāds būs rītdienas lēmums. Mēs nezinām, un šīs te psihiskās saslimšanas un robežu stāvokļi, tas, man liekas, ir atsevišķa diskusija. Mēs nespēsim to izvērtēt, par to ir jārunā psihiatriem. Kurš būs tas lielākais cietējs un kuram sāpēs vairāk? Tas, kurš aiziet vai tas, kurš paliek? Es domāju, ka uz to var atbildēt tikai tas cilvēks, kas ir izgājis caur šādu elli. Ja? Ziniet, radinieki, viņi samierinās, ja, galu galā. Viņi gatavi ir tajā brīdī, kad cilvēks atrodas reanimācijas nodeļās, viņi klāvē pie durvīm, viņi lūdzās ārstus, gatavi maksāt, pirkt medikamentus, rūpēties. Un tad, ziniet, tad paiet laiks, paiet 2 mēneši, un tas viss tā kā drusciņ jau ir ievilcies, un mēs esam kaut kādā ne turp, ne šurp, un tad tas cilvēks nomirst, un atkal ir milzīgas sēras, milzīgas
šis te, nu, kaut kāds, nu, tāds emociju uzplūds un raudāšanas. Un tad jūs taču esat, nu, visi zina šos te četrus sēru periodus, un cilvēki samierinās, ja? Un viņi samierinās, un varbūt viņi ar gaišām atmiņām atcerās savus aizgājējus. Mēs nezinām, kā jūtās tie cilvēki, kurie saskarās ar to. Bet lemj jau tie cilvēki, kuri nav saskārušies, kā viņi var to lemt? Nē, jūs jau, mēs runājam par eitanāziju, to lemj cilvēks, kurš to izvēlējas darīt. Tikai viņš to pats var izlemt, neviens cits to neizlemj. Es domāju, mēs likumiski par to runājam. Jā, mēs likumiski runājam par to, tad mums, es domāju, līdz tam pat ne 10 gadi vēl jāiet. Tas ir atsevišķis likumdošanas akts, kur būs speciāli konsīlija, speciāli ordinēti ārsti. Un es domāju, ka es pat nevaru iedomāties, kā tas strādā, jo es nekad neesmu to redzējusi. Nu, es varēju piebilst par to psihiatriju un par to visu lietu, ka tieši vācot parakstus un arī parakstus iesniedzot Saimā, es saskāros ar vienu lietu, ka ir cilvēki, kuri paniski baidās par šo tēmu vispār runāt. Ai, nu, ko tu runās? Nu, tur, cik es saprotu, ir tā kā mainticība, ka ja nerunās, tad nepiesauksi. Aptuveni tā. Un līdz ar to, bet nāvi jau sagaida mūsu visus, tas ir kā aizbraukt uz Ameriku. Mums ir normāli tai jāgatavojās un jāreikinās ar to, ka viegli nāvi ir liela dāvana. Un faktiski uz to būtu jātiecās uz vieglu nāvi. Un atkal vārds mūsu novērotājiem. Balsojam. Paldies par balsojumu. Redzam, ka novērotāja nostāja nav mainījusies. 2 cilvēki joprojām pret eitanāziju un 7 par. Ir laiks noslēguma raundam. Pirms liekam punktu šīs reizes būra duelī, vēl pēdējā iespēja paust savu viedokli. Bet šoreiz par to, vai ir argumenti, par kuriem jūs abi varat atrast kopsaucēju, saistībā ar cilvēka tiesībām uz nāvi? Man šķiet, ka mums nav īpašas domstarpības. Es domāju, ka mums tiešām nav domstarpības, tikai es, laikam, vienīgā, kad Pētris, laikam, gribētu, lai mēs to varētu izdarīt tūlīt un tagad, lai nebūtu vēl kaut kādus 10 gadus jācieš cilvēkiem, teiksim, 600 cilvēkiem gadā un 6000 10 gadu laikā. Mēs nezinām, cik Latvijā būtu cilvēki, kas tiešām vēlētos veikt eitanāziju. Es domāju, ka tie skaidri nebūtu tik grandiozi. Un es domāju, ka mums kā mediķiem kopā ar mūsu valdību un ar sabiedrību jāiet tajā virzienā. Bet kā es teicu, tas ir tāls ceļš ejams vēl. Katrā ziņā labi, ka vispār par šo tēmu tiek runāts. Arī mēs pirms brīža aizskārām to, ka Latvijā ārsti izvairās dot opiātus kaut kādu aizspriedumu dēļ. Iespējams, jūs varētu labāk paskaidrot, jo tā pati paliatīvā aprūpe, tā pati profesionālā atsāpināšana cilvēkiem ir pieejama tikai, cik es zinu, 6 dienas gadā. Un ja jūs esat slims un jums ļoti sāp, tad atlikušās 360 dienas jūs varat ārstēties ar ibumetīnu. Un es nezinu, kas ir jādara, lai tos ārstus aicinātu dot tās atsāpinošās zāles, efektīvās zāles. Es domāju, ka šeit ir vairāk iemesli. Es domāju, it kā es nevarētu teikt, ka tas ir izglītības trūkums, jo es, ja kāds nezinu, es esmu arī sāpju ārsts, mana otra specialitāte ir algalogs, ja? Un es pasniedzu studentiem un visi mūsu, teiksim, ar veselu rezidentūras programmu šie te sāpju ārsti, un mēs lasam lekcijas arī ģimenes ārstiem un skaidrojam, kurās gadījumos opiāti ir nepieciešami. Un ir pilnīgi, nu, it kā vienkāršas vadlīnijas, kad mums ir jādot opiāti un kādiem pacientiem ir jādot opiāti, bet es domāju, ka šeit ir ļoti likumdošana ir ļoti strikta, ir ļoti, teiksim, nežēlīga attiecībā uz opiādu un tiem pielīdzināmo medikamentu norakstīšanu. Arī slimnīcās tas iet ārkārtīgi grūti. Tu nevar, teiksim, Zviedrijā opioīdus var dot māsas, ja pacientam sāp
ja, nozīmēt, bet Latvijā tas nav iespējams, tas ir jābūt ārsta nozīmējumam. Un joprojām arī savā slimnīcā es saskaros ar to, kad daudzi tie smā vienreiz muskuli iespricē un viss, tu esi diennakti brīvs, tev nevajadzētu sāpēt, bet realitātē tā tas nav. Un sāpju ārstēšana ir ārkārtīga kompleksa un tur ir iesaistīti 4, 5, 6 medikamenti un opioīdi pa virsu tam, bet ne vienīgie. Un, kā saka, es domāju, ka tas ir... Tad man ir jākaunās par sevi, par savu speciālitāti, ka mēs nespējām aiznest zināšanas tiem ārstiem, kas ir iesaistīti šo cilvēku aprūpē. Tas ir laikam akmens mūsu lauciņā, ka mēs nevaram pietiekami izglītot un pārliecināt ģimenes ārstus iesaistīties šo neglābjumu slimnieku ārstēšanā un atsāpināšanā. Skaitas arī, ka vēl ir daudz un dažādu aspektu, ko šajā reizē neaplūkojam. Bet... Pirms mūsu novērotāji paudīs savu galīgo viedokli par eitanāzijas legalizāciju. Lūk vēl citādāks skatījums uz cilvēka tiesībām aiziet. Viens puses mums ir jautājums par to, vai šīs asistētās nāves prakses ir ētiski attaisnojamas, un otrs jautājums, vai tās ir legalizējamas. Nu, viens ir tā ir ētiska diskusija par to, ko mēs par šo praksi domājam. Otrs mums tas ir praktiski jautājums, vai... Mēs vēlamies vai nevēlamies šādu praksi legalizēt Latvijā. Un šeit atkal patlasīt, protams, abos gadījumos pilnīgi dažādi jautājumi. Lai gan, protams, viņi ir saistīti. Cilvēki vienkārši bieži runā par abiem jautājumiem vienlaicīgi, tāpēc būtu svarīgi šo atšķirību ņemt vērā. Šī ir tēma, kas nu, patiesībā, manuprāt, paņem pārāk daudz vai piesaista pārāk daudz uzmanības. Ir, tas varbūt kaut kādā ziņā ir pretrunā ar to, ko es tagad skaidroju, bet tas ir svarīgs jautājums, bet tas būtu jāpalūkā kontekstā ar nu, šo te pacientu aprūpi dzīves noslēgumā. Un šeit ir daudz un dažādu kompleksu jautājumu, kas mums ir jārisina, kuri mums ir nerisināti. Mēs runājam par tiesībām uz pašnoteikšanos. Es varu pieņemt lēmumus, kas ir saistīti ar manu dzīvi, līdzīgi kā šobrīd. Latvijā pastošā likumdošana pacientiem dod tiesības atteikties, piemēram, no ārstēšanas, arī tad, ja ārstēšanās pārtraukšana beigsies ar pacienta nāvi, ja, tas tātad paredz to, ka pacientam ir tiesības pieņemt lēmumus, kas saistīti ar viņu dzīvi un nāvi, ja, tad šajā gadījumā tas būtu tikai tātad turpinājums šo te tiesībā, šādā aspektā lūkoties. Proti, tiesības saņemt šādu veidu palīdzību sevi nogalināt pie noteiktiem nosacījumiem. Jā, atkal šī nosacījuma dažās valstīs likumies, kur ir būtu dažādi formulēti, dažos gadījumos ir vajadzīga. Šī te termināla diagnoze dažos gadījumos tā nav nepieciešama, bet tātad, tur, kur viņi ir formulēti, viņi tiek formulēti parasti balstoties uz šie te principā, kas paredz mūsu tiesības pašnoteikties, tiesības uz autonomiju, un tas ir tātad citu. Šādu tiesību turpinājums, ja tiesību izvēlēties vai neizvēlēties, noteikti veidā ķirurģiski iejaukšanās vai jebkāda cita veida medicīnas iejaukšanās un tam līdzīgi. Var nu, droši teikt, ka nedaudz vairāk par pusi Latvijas iedzīvotāju diezgan, tā teikt, pieņemoši izturis pret eitanāziju tātātu. Runāt par eitanāzijas iespējamo legalizāciju vajag, drīkst, protams, atrunājot, kas ir tieši eitanāzija, par kādiem veidiem vai formām mēs runājam. Tātad kategoriski pret, ka eitanāzija nebūtu legalizējama Latvijā, es neesmu uz doto brīdi. Tēma par to, ka varētu tik ietekmēta kāda griba un tādā veidā pastāv riski eitanāzijas legalitātei izpildes procesā pastāv, protams, arī šādi riski pastāv arī Nīderlandē, jebkurā valstī, kur tā ir legalizēta, tādi riski pastāv, un mēs viņus izslēgt nevaram. Mēs viņus to, ko mēs varam darīt juridiski, maksimāli samazināt šos te riskus, proti paredzēt kontrolas mehānismus, kā viens no risinājumiem būtu iesaistot prokuratūru, kas kontrolētu konkrētā akta likumību. Protams, būtu jāpieaicina arī pie akcepta došanas arī ārstniecības personas kā psihiatrs, ārstējošais ārsts, un tas būtu tāds kontrolis kopums. Šādā veidā mēs samazinātu, bet ja mēs varētu pateikt, ka šādi riski nepastāv, ne, tas būtu, protams,
neobjektīvs vērtējums. Tajās valstīs, kur ir legalizēta kāda no eitanāzijas formām un veidiem, protams, ka neviens likumdevējs nevar uzspiest ārstam, ja tas ir pret viņa gribu veikt eitanāzijas aktu. Kā piemēram var minēt Nīderlandē, tā ir speciāla ārstu grupa, kas ir speciāli apmācīts izpildīt pareizi arī tehniski eitanāzijas aktus. Un, protams, arī tajās valstīs tie ārsti, kas atsakās veikt šādus faktiski uz dzīvības izbeigšanu vērstas darbības, neviens viņiem nepiespiež un viņi nepiedalās šajos procesos. Tātad tas būtu tikai ar pašu ārsta gribu. Kāpēc būtu apsverams jautājums par eitanāzijas legalizāciju arī Latvijā, jo manā ieskatā humānāk ir cieņpilni aiziet, lai arī tā ir slimnīcas gulta, bet blakus tuviniekiem atvadotojies pienācīgi, nekā kā ir lasīts un arī dzirdēts, kad nedziedināmi slimi cilvēki, kas izjūt dienā mokošas sāpes, aiziet uz mežu un izdara pašnāvību nošaujoties. Nu, lūk, vēl papildu argumenti šajā diskusijā. Novērotāji, jūsu pēdējā reize šajā būrī. Vai jūsu domas ir kā mainījušās? Vai eitanāzija ir jālegalizē Latvijā? Balsojam! Nu, tad paskatīsimies, kādi ir fināla balsojuma rezultāti. Divi cilvēki pret eitanāziju un 7 par. Neizdevās pārliecināt cilvēkus, lai viņi būtu pret. Vai arī tas ir labi? Kurš to lai zina? Tad es gribētu jautāt mūsu vienam novērotājam Edgaram. Kāpēc jūs pret un nemainījat savu viedokli? Jūs nepārliecināja argumenti? Nu, es esmu pret, jo es neesmu gatavs pieņemt lēmumus citu cilvēku vietā, lai to izdarītu. Tas ir visi Dieva ziņā, kas notiekas ar cilvēkiem. Un Baiba, sakiet, jūs visu raidījumu gaitā bijāt pār eitanāziju. Kāpēc? Kāpēc nemainījāt savu viedokli? Manuprāt, ja cilvēks ir nonācis tādā situācijā, ka viņa dzīve ir zināms, ka beigsies tuvākajā laikā un viņam ir tās ciešanas un sāpes, un dzīve ir vairāk eksistēšana šajās sāpēs. Es domāju, ka tad ir tikai saprotams, ka viņam vajadzētu būt izvēles tiesībām nevēl garumā to visu un aiziet nemokoties. Paldies, Baiba, un es gribētu novēlēt, lai nevienam nekad nevajadzētu pieņemt šādu lēmumu. Dzīve ir dzīve. Paldies, Iveta, paldies, Pētri, par to, ka bijāt kopā ar mums būrī un izteicāt savus viedokļus par tiešām ļoti smagu tematu. Mēs uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli. Taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu iziet ārpus savu priekšstatu būra, šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz būrī!